Nu, sveiks! Nu, kas tad notiek Latvijā? No Rīgas Latvijā ziņa, speciāla ziņa. Man pašlaik, es pārskatu savu bibliotēku, man ir tūkstošiem un tūkstošiem visādas grāmatas, es pārskatu un paņēmu vienu grāmatu Latviešu kooperatīvais kredīts. Mm-hmm. Viņš ir izdots 1937. Gadā, izdevus ir Latvijas Tautas bankas izdevums. Jā. Jā, nu viņš ir fenomenāls darbs tur ar gravīrām priekšā un visu, Ulmanis tur ir un visi izdots. Tātad 37. Gadā. Jā, nu un pamats visam ir tas, jā, kad lai latvieši kļūtu neatkarīgi, viņiem ir jākļūst brīviem no... Savas bankas priekš. Pašiem viņiem bija, jā. No, jā, lai pašiem būtu savas bankas un visi, jā. Un šai sakarā Latvijas Tautas bankas valdē radās doma šais kustības 60. Gada pastāvēšanu atzīmēt ar almanah izdošanu. Tā ir tā almanah, šitā grāmata man viņa ir bieza, liela, milzīga grāmata, liela izmēra, savot fenomenāli. Iznākusi ir 37. Gada martā tā grāmata, jā. A ko tu teici par 60. Gadiem? Nē, 60 gadus kopš sāk, kopš Latvijā jau ir nodibināta tā, nu, kooperatīva, kraja kooperatīva. Tātad viņa iznāca 97. Gadā, ja? Nē, 1937. Es nesaprotu, ko tu par tiem 60 gadiem runā. Nē, viņš 37. Gadā paiet 60 gadi, kopš Latvijā ir dibināta. Pirmā latviešu kredīta kooperācija. Tad tas bija kaut kādā 1880. Tā viņa bija dibināta. Ja? Jā. 34. Gadā paiet tieši 60 gadi. Labi. Kopš Latvijā nodibināta pirmā latviešu dundagas krāja aizdevu sabiedrību. Skaidrs, jā. No tā laika latviešu kredīta kooperācija augtina augusi un kļūst par plašu tautas kustību. Kas pat labam reprezentē vairāk simti organizāciju un pāris 100 000 biedru. Nu jā. Tie ir skaitļi, kas nevar nesaistīt jebkura latvieša uzmanību. Ja? Nu tas ir tas, ko viņi mums neļāva atjaunot. Jā. Nu tas ir vienkārši fenomenāli. Un tā ir tā grāmata, tā ir mana grāmata. Un tagad skaties daudziņu, ko es šita te izlasu. Tātad. Šajā grāmatā, piektajā lapusē, pašā augšā, ja, ir tāds teksts. Liekas, nav tikai nejaušs gadījums, ka taisni kredīti kooperatīva, domsvītra, Rīgas latviešu amatnieku palīdzības biedrības krāšanas un aizdošanas kases telpās 1918. Gada 17. Novembrī notika Latviešu politisko grupu apvienotā sēde, kur izstrādāja tautas padomes platformu un kur nolēma proklamēt 18. Novembra neatkarīgo Latvijas valsti. Tas ir Rīgas latviešu biedrībā, saproti? Ja? Jā, vai tad? Tas notika. Tu vari saproti, nu es to tagad atklāju un uzzināju, ja? Tātad, tā nav nejaušība, ja, kad vienu dienu, 17. novembrī, pirms proklamēšanas, 18. novembrī, viņa taisa notika Latvijas politisko grupu apvienotā sēde. Jā. Rīgas latviešu amatnieku palīdzības biedrības krāšanas un aizdošanas kases telpās notika tā. Saprot? No kurā, kāda adrese tām telpām ir? Nu, es domāju, ka tā ir Rīgas latviešu biedrība. Nu, to nevar zināt. Nu jā, nu tas ir jāuzina. Nu tas nav tik svarīgi. Jā, ejam tālāk. Nē, es uzzināju, un tāpēc es tev tūlītās pārākstu. Jo, redzi, es nedabonu faktus, ja, kad vienu dienu pirms proklamēšanas, tātad viss tas ir saistīts latviešu politisko grupu apvienotā sēde notikusi, kur izstrādāja tautas padomes platformu un kur nolēma proklamēt 18. Novembra neatkarīgo Latvijas valsti. Tam bez šaubām ir kāda dziļāka jēga lielāko notikumu virknē. Savot, nu, es pa to tev gribēju pateikt, lai tu to zinātu. Un cik tie sapulcējušies bija, tur ir rakstīts?
Nē, nav rakstīts, es jau lasu uz priekšu, saproti? Tikai te ir rakstīts tā, ja? Samērā īsā laikā, kādos 20-30 gados, Latviju pārklāja diezgan bies kredīt kooperatīvu tīklus. Pasaules karam sākoties, darbojās pāri par 200 latviešu kredītu kooperatīvu. Kuram? Pirmajam pasaules karam, ja? Jā, protams, pirmajam. Nu, tāpēc jau viņi tos pasaules kārus uztaisīja, lai apstādinātu šo veselīgo protams, darbību. Protams, jā. Nu, jā. Jā, lai nevarētu paši lemt. Jā. Un te ir rakstīts visu par tiem procentiem, par tām bankām, par visiem tiem sūriem, ko viņi tur čakai. Tad, kad latvieši uztaisīja paši, ja? Un viņi uztaisījuši, pat, man liekas, te bišķi ātrāk nekā Vācijā. Uztaisījuši Latvijā, saproti, nu. Tā kā nav ņemts piemērs pat no Vācijas, jo Vācija bija viss tā, kas viss ātrāk to visu attīstīja. Bet nu, Kārlis Balodis jau bija tas, kas attīstīja gan Krievzemi, gan Vāciju, gan Šveici. Jā, jā. Pēc viņa ekonomiskajiem modeļiem tur viss tika sakārtots. Jā, jā. Un te ir rakstīts, tātad vairāk par 200 latviešu kredītu kooperatīvu darbojās jau. Par 20-30 gadiem jau bija, ja? Tie ir pašas Latviju tautas celtie saimnieciskie nocietinājumi, komats, cietokšņi. Tas ir tas, ko mēs mēģinājām atkārtot, jo mēs... Jā, ar nabadzību un postu cīņai par latviešu saimniecisko neatgadarību. Vat tāds lietas, redzi? Mēs taču šito mēģinājām visu atjaunot, no mums bija grupa... Mēs tikāmies lauksaimniecības ministrijā. Nu, to jau jā, un to vajag. Pagaidi, pagaidi, tu paklausies tagad. Tur Ines Feifers bieži vien figurēja arī kā vadītājs. Bet, nu, Eriks Čoders tur bija tas ritīgais dzinējs, kurš ādažo, oj, allažos vadīja kooperatīvu sabiedrību. Vienīgo, jā. Kurā Latvijā nepazuda cilvēki, jo viņi tur bija savu sakārtojuši. Tā bija, tas bija, Alaš bija vienīgais novads, kurā nepazuda cilvēki. Tagad neizbrauc projām visi, jo tur bija tas kooperatīvs, labi sakārtots. Bet vienalga tur bija šausmas, viņiem tas fuktuks lika tādus noteikumus pēc tam, ka viņiem tie bija jādod uz 20% tie visi. Jā. Tie visi aizdevumi. Tā, ka tur vispār arī nekāda labā lieta nesanāca. O, Dievs, ot, šitas teji tagad, tātad vēlreiz es tev atkārtoju. Liekas, ka nav tikai nejauši gadījums, ka taisni kredīta kooperatīva, Domsvīta, Rīgas latviešu amatniekas, palīdzības, biedrības, krāšanas un aizdošanas kases telpās 1918. Gada, 17. novembrī, notika latviešu politisko grupu, apvienotā sēde, kur izstrādāja tautas padomas platformu un kur nolēma proklamēt 18. novembra neatkarīgo Latvijas valsti. Nu, tas ir fenomenāls, šitāds atklājums. Šitas, ne, nu, tu ļoti pareizi dari, ka tu šito vēlreiz nolasīji, jo man tikai tagad pieleca, cik tas nozīmīgi ir. Jo īstenībā, ja tie kooperatīvi nepastāv, tad nepastāv arī tā valsts. Tad nav valsti jēga vispār. Viņa nepastāv vienkārši. Jā. Tas ir pavisam kaut kas cits, tā nav nekāda Latvijas Republikas valsts. Nu, paldies Dieviņam tagad, kad es tev dzirdu savu balsu. Man ir tik slikti, es visu laiku raudu un lūdzu Dievu, sabot. Tas ir kaut kāds ārprāts. Tas kredīts, ir ārprāts, ko tie banksteri mums ir nodarījuši. Nu, tie visi izdinteļi. Bet, miļumiņ, tu nevari bišķiņ safočēt tās vietiņas pašu vāku grāmatai, tur satura rādītāju? Es nemāku nosūtīt. Man te visur bloķē, sabot, iedomājies, es tagad esmu un uši... Pagaidi, bet tad nolasi lūdzu, ja? Kā sauc šo grāmatu? Jā, es jau lasīju vēlreiz tās. Grāmata ir tā Latviešu kooperatīvais kredīts. Lielis burti. Tā, kurā gadā viņi iznākusi? Kooperatīvais kredīts. Bieza grāmata iznākusi 1937. Gadā un apakšā rakstīts Latvijas tautas bankas izdevums. Jā, un kas ir redaktors? No. Kas ir redaktors? Grāmata no
kooperatīva grāmatu rūpnieks Rīgā pils ielā 14. Cik lāpas puses viņā ir? Tu ir pateikšu paigam biezā. Tur ir pa visiem kuriem, kuros apgabalos un kur kā. Nu, pilnīgi viss pārskat. Tu ir pateikšu. Lāpuses 487. Viņets un vāku zīmēja Sigis mums Vītbergs. Paklausies, šitā ir ļoti vērtīga grāmata, jo bez šitās viss kooperatīvs ir jāatjauno, vai arī tā valsts nepastāv nemaz. Nu, pilnīgi pareizi. Un viņi to likvidē, kā tādu, savot, tu iedomāji. Viņi jau ir nolikvidējuši viņu. 489 lapuses, jā. Tur statūti arī ir kaut kādi iekšā? Tur ir rakstīts par statūtiem, tur ir tabulas, tur ir skaitļi, tur ir fotogrāfijas. Milzīgs daudzums fotogrāfijas, jā, tieši tie cilvēki, kas ir visi radījuši, jā. Pameklē statūtus, labi? Tu vari palasīt satura rādītāju? Jā, es varu palasīt satura rādītāju. Es jau viņu tikai tagad ņem priekšā. Satura rādītājs pirmais ir Ed Balods, Latviešu kredītkooperācija priekš pasaules kara. Tad Ed Laursons, kredītkooperatīvā saimniecība priekš pasaules kara. 7. lapu. B. Lapiņš, kredītkooperatīva pasaules kara laikā. P. Geidāns, kredītkooperatīva attīstība neatkarīgajā Latvijā. P. Lapiņš, kredītkooperatīva tiesiskais stāvoklis, 57. Ed Laursons, Latviešu kredītkooperācijas apvienošanas centieni, 73. P. Lapiņš, kredītkooperatīva organizēšanas darbi, 81. P. Geidāns, Latvijas Tautas banka, 117. lapusē. J. Stalbaus, kredīt kooperatīvu un Latvijas banka, 134. R. Lapiņš, pirmais Latviešu kredīt kooperatīvs, 138. lapusā. Ed Laursons, kooperatora atmiņas par kredīt kooperāciju, 144. A. Āboltiņš, mana pirmā revīzija, 146. lapus. P. Belte, atmiņas par Rīgas jūrmalas krājais devu sabiedrību, 147. J. Brūmelis, atmiņas par Grīnvaldes krājais devu sabiedrību, 150. Prāves Sv. Treipšo, atmiņas par Līvānu krājais devu sabiedrību, 151. A. Girgensons, Rīgas kredīt kooperatīvi, 153. Rīgas kredīt kooperatīvu pārskati, 163. N. Hendriksons, Vizemes kredīt kooperatīvi, 207. P. Rocēns, Kurzemes kredīt kooperatīvi, 317. lapus. Kurzemes kredīt kooperatīvu pārskati, 321. lapusē. P. Zariņš, Zemgales kredīt kooperatīvu, 381. Zemgales kredīt kooperatīvu pārskats, 385. P. Lapiņš, Latgales kredīt kooperatīvu, 464. Latgales kredīt kooperatīvu pārskati, 470. P. Lapiņš, skolēnu krāji, kas es, 487. Viņets un vāku zīmējis Sigismunds Vidbergs. Nu, fenomenāli vispārībā, nu. Nu, tā. Nu, tad tur ir šito grāmatu kā atsuraugu. Jā, te ir simtiem fotogrāfijas ar visiem cilvēkiem. Ar visiem, te ir, vismaz, simtiem fotogrāfijas. Visi, bildes, visi nofotogrāfēti, visi ielikts. Tas ir uztaisīts kā almanaks, lai saprastu, jā, kā radās Latvijas valsts. Nu, kāpēc viņa tā uzplauka? Tas bija tieši uz šīs bāzes. Jā. Ā, un es tagad redzu Rīgas amatnieku. Krāj aiz devu sabiedrības nams. Viņiem bija šī nofotografēs. Viņiem bija cits nams. Rīgas amatnieku krāj aiz devu sabiedrība. Šā gada 18. martā paiet 44 gadi kopš Rīgas amatnieku krāj aiz devu sabiedrības dibināšanas. Sabiedrības izveidojusies no krāj aiz devu kases pie Rīgas vārts amatnieku biedrības. Dibinātāja lielais vairākums bija vācieši vai personas, kas sev par tādiem atzīst. Grāmatas un visus rakstus veda vācu valodā. Pirmie aizdevumi tika piespriesti 1893. gada 22. martā.
kā grāmatvedis tika pieņemts savā laikā pazīstamais aktieris J. Steglavs, bet tieslietu vešanu un parādu kontu piezīšanu nodeva zviedinātam advokātam Pēteram Stučkam. Ai, Stučka izrādās mums bija zviedināts advokāts. Jā, kasas darbība attīstījās un biedros ieplūda ar vienu vairāk latviešu. 1896. gada 6. februārī grozīja statūtus un pieņēma jaunu nosaukumu – Rīgas amatnieku krājaizdevu kase. Šajā pašā gadā valde tika ievēlēti pirmie divi latvieši, bet 1907. Gadā no 5 direktoriem baidz tikai viens bija vācietis. 97. Tikai viens no 5 direktoriem bija vācies. Kases vadība no šī brīža pilnīgi pārliet latviešu rokās, un tie jau savā pirmajā valdes sēdē nolemi protokolus rakstīt latviešu valodā. Tāpat pakāpeniski latviešu arī darbu un grāmatvedību. 1908. Gadā valde ieguva grūzgabalu tagadējās Krišām baronu un Elizabetes ielas stūrī. Noplēsa vecos stūra māju. Kādā Krišāna barona un? Krišāna barona un Elizabetes ielas stūri. Ei, nu? Jā, tā ir tā māja. Atņemēdot, tā ir, tu zini, kas tā ir? Tāda šitā biblioteka, Nacionālā biblioteka. Ko tu saki? Kas ir. Tā ir biblioteka, tā ir biblioteka sēka šitā. Dievs, šitā ir ģeniālākā informācija, ģeniāla, un mēs taču viņu esam sen paprasījuši Rīgas domē. Fotografija visu, jā, ir ar zirgiem, kur tur iet, ar zirgiem brauc, un mašīnītis tāds, zinu, veco laiku tāds. Tu redzi to māju, ja? Es redzu to māju, nofotografēt, Rīgas amatnieku krājaizdevu sabiedrības nams, es to arī nezināju. Tā ir Nacionālā biblioteka. Un mēs taču to namu paprasījām Rīgas domē, lai atdot mums latviešu biedrībai, lai mēs varētu strādāt, nu? Un viņi tirgo, ja galvenais, ka tur visas telpas, visas tukšas, visu, un viņi tirgo, lai kā tu vienkārši neskatoties uz vēsturi, neskatoties uz visu šito viņu. Nē, ko mums nav jāprasa, mums ir jāņem valdi, nav vairs šitas paciešanas. 1908. Gadā valde ieguva grūzgabalu tagadējās Krišām baronu un Elizabetes ielas stūrī, noplēsa veco stūru māju, kur agrāk bija mitusi Rīgas politehnika. Un tās vietā uzcēla modernu namu, kur sabiedrība mitinās vēl šodien. Tātad, ko viņi mums malo, tie lopi komunisti, čekisti, kad 1937. Gadā tā sabiedrība, krājaizdevu sabiedrība, tur darbojās. Tā nebija nekāda biblioteka, tu saproti? Nu jā. Tālāk, būvdarbus nobeidza 1911. Gadā. Nams izmaksāja 600 000 krievu rubļu. Jaunā nama pirmā stāvā iekārtoja ērtas un glītas kases telpas, kurās viņi sāka darboties 1912. Gada februārī, tad, kad Titāniks nogrims. Ar nekustamā īpašuma iegūšana un pāriešana jaunajās telpās kases darbības stipri paplašinājās. Vislabāk to ilustrē sekojušie skaitļi. Kases bilance 1896. Gadā 64 000 rubļi, 904. 739 000, 908. 815 000, 910. 1 652 000, 912. 2 345 000, 14. Gadā 3 557 000. Jā. Pasaules karam izceļoties naudu noguldītājiem radās zināms uztraukums. Daudzi gribēja savus ietaupījumus tūlīņi izņemt. Un kara pieteikšanas pirmajās dienas noguldījumos atprasītāji radīja pats sastrēgums. Tomēr kas arī šajā grūtajā laikā savus klientus spēja apmierināt? Uztrauktie prāti drīz nomierinājās un operācijas turpinājās kārtīgi līdz 1915. Gada 12. jūlijam, kad uz vietējo pārvaldes orgānu rīkojumu pamata kases vērtības bija jāizvāc uz Krieviju. Nu, un te ir visi tie fotogrāfijas, pirmais latviešu valdes priekšsēdētājs Jānis Bērziņš, ilgadējais valdes loceklis un valdes priekšsēdētājs no 933. Gada līdz 36. Gadam, Hansis Kalniņš,
Antons Pommers, ilgadējais valdes priekšsēdētājs. Labi, visām fotogrāfijām, visiem aprakstiem, nu vispār kaut kas fenomenāls. Un mēs ar to nezinājam, no, mums to ir slēpuši. Tā Rīgas krāšanas un aizošanas biedrība, tā ir tā lielā bibliotekas māja. Pa to neviens nerunā nevienu vārdu. Nu, bet mēs to jutām tāpat, un mēs pieprasījām visas bibliotekas ēkas, lai atdot latviešu biedrībai. Mēs to visu jau no, Rīgas domēju uzreiz pateicām, ka tās ir mūsu ēkas, saproti? Jā. Aizmirsi to, mēs viņš to visu ielikām deklarācijās. Un tas viss ir likumīgi, tas viss ir visas. Un viņi neko mums nedod, viņi izmet mūs vēl no mājām ārā. Jā, izmet no mājām ārā. No vienīgās dzīves vietas, tas ir karš. Jā. Tas ir karš. Un tur pa tās blakām, iedomājies, pāri par parciņām blakām, tu, kur Rīgas latviešu biedrība, no turiens viņi izmet mūsu ārā 93. gadā, 18. februāra naktī, saprot? Jā. Un nerunā pa to nevien. Ir 25 gadi tūlītās būs, jā? 18. novembrī būs. 18. tajā februārī. Februārī. 25 gadi būs kopš tā sauktā 4. Maija valstī, ja, nav iespējams informēt sabiedrību plašsaziņas līdzekļos par Rīgas latviešu biedrības iznīcināšanu un par statutu. Tāpēc, ka tā nav valsts, tā ir firma. Nu, tā ir ažens firma. Jā. Nē, nu, un tāda laime saprot, es zinu, cik kā viss nāk, es pieķēros latvie šitās dāmas, cik te ir daudz fotogrāfijas. Paklausies, Valdiņ. Ekstāk, nu. Tu zini to, kad... Kam tas šitā firma skaitās pieder? Nu, jezuītu pavestam, nu. Un vēl pārvaldniece te skaitās Elizabete otrā. Bet visinteresantākais tagad ir tas, ka no 1. janvāra Elizabete otrā pārvalda oficiāli Krieviju. Tā kā trešais pasaules karš ir noslēdzies ar šādu pagriezienu. Nu, viņa aiziet tālāk. Nu, pats galvenais, es jau tev daudz kā tevi lūzos, ir nopublicē to, ka cilvēka, no cilvēka, kuram ienākumi 92 eiro, prasa maksāt tūkstošos. Nu, bet, mīļamiņa, tu man to prasi, un es to nepublicēju un nepublicēju. Es vienmēr to tev prasīšu līdz pēdējām elpas vilcienām, kamēr tu to neapstiprināsi. Bet es taču nekad to nepublicēšu, kad tu beidzot sapratīsi. Es taču nevaru ķoniņien prasīt, lai man iedod vienu sviestmaizi, nu, ka mums pieder visa zeme, nu. Jā. Nu, taču nevar stāvēt un prasīt kaut kādus sīkumus. Ka mums viss ir nozakts. Nē, nu, bet galvenais, ka šitā ēka, šitas fotogrāfija, viss, nu, kaut kas dzēns, vienkārši. Jā, miļumiņ. Bet atcerēsimies pašu galveno, ja? Tagad nobeigsim šo jauko ierakstu, tu brīnišķīgi visu izklāstīji, gan man, gan tautai, kurai tūlīt es to uzdāvināsim šo ierakstu. Bet galvenais tagad ir atcerēties, mēs esam pilnīgi un absolūti okupēti. Nu, pie šaubām, jā. Sistēmiski, un mēs tiekam iznīcināti visās jomās, mēs tiekam apspiesti un piemuļķoti. Tas ir latviešu genocīds, nu. Un tad ir svarīgi pateikt cilvēkiem, ko darīt, un svarīgi tev, mīļumiņi, atgādināt, ko darīt, jo tu arī visu laiku staigā izmiss un nedari to, ko vajag darīt. Un ko tad vajag darīt? Vajag veidot savas latviešu biedrības, vai krievu biedrības, vai ukraiņu biedrības, kādas tur žīdu biedrības, bet tādas, kas sanāk kopā ik pa laikam, un kurās ir sadraudzības un sadarbības komisijas. Nevis tādas, tur ziniet, žīdu biedrības, kas tikai domā, kā nodibināt savu vietējo žīdu valsti. Es zinu, jā, šitā fotografija, man pa tiem žīdiem galīgi nerunāju, es nekad nerunāju pa viņiem. Un tāpēc, ka tu nerunā pa viņiem, tāpēc viņi ir pārvalda tavu zemi. Pilnīgi un netraucēti viņi. Komunisti, jā. Viņi pilnīgi savus hieroglīfos, savu tūriņu lasa,
un, un visus gojus piemuļķojuši, viņiem nav nekādu problēmu, tu pa viņiem vispār pat neaprunājies. Bet es ar viņiem esmu aprunājusies, es ar viņiem vispasaules kongresā runāju un piedāvāju sadarbību un sadraudzību un, un viņi atteica. Jā, viņi vienmēr atteica. Bet izdzimteņi beidzami. Viņi nav izdzimteņi. Viņi ir... Parazīti. Jā, viņi ir parazīti. Viņi ir, viņiem ir tāda tā mācība, ja? Ka viņiem ir visur jāiet un viss ar viltu ir jāpiemuļķo. Nekalnības un lopismu, jā. Un viņi drīkst melot un piemuļķo tik vienu, ja? Bet mums ir tiesības nebūt piemuļķotiem. Jā, bet es runāju tikai par kriminālu noziegumu. Kriminālu nē, tur ir tā problēma, mīļumiņ. Mēs ar tevi joprojām nevaram par metodi vienoties. Par kriminālu noziegumiem žīdi vismazāk sēž cietumos. Nevienam nav jāsēž cietumos. Jā. Mīļumiņ. Kamēr tu ar tajā grānsbedrē sēdēs un brēks par kaut kādiem noziegumiem, tikmēr pēdējos. Pēdējie nomirs mūsu tautas brāļi, ja? Tas neko nedos. Tas neko nedos. Tev nofotografēt šito te. Saulīt, tas neko nedos, taču visas tiesas pieder viņiem, nu? Par ko tu runā, nu? Nebaidies. Bet tātad atļauj man lūdzu nobeigt, ja? Un es nevaru ar tevīm diskutēt, man tagad jāparunā monologs. Jā, Saulīt. Ja? Tāpēc, ka ļoti svarīgi tagad ir mīlēt vienam otru. Un arī tos pašus žīdiņus, kas mūs ir okupējuši, kolonizējuši, piemuļķojuši, viņus arī vajag mīlēt. Savādāk mēs nevaram apstādināt viņu naidu un asinskāri un mantkāri šo negausīgo. Mums vajag atrast veidu, kā visi mīloši, mīļi, draudzīgi atkopsimies. Kas tas divos lielo lenteni vēdara? Nē, netraucē man. Nebūs nekāda lenteņa. Lentenis pārkļūs par ko viņš varētu pārkļūt, lentenis? Ne par ko. Viņš vienkārši ir jāizspiež ārā pakaļ, lai jāizvāk ārā. Nevar. Tu nemēģini man manas mīļos žīdiņas pa lenteņiem apsaukāt. Jā, es zinu. Tu zini, kas ir... Paklau, tu man apsolīgi, es varēšu mierīgi parunāt, nu? Jā, man klasē bija. Nē, tagad tu pastāv klusu, es nevaru tik garu ierakstu taisīt. Nu, labam. Vārds sakot, man vajag nobeigt pateikt cilvēkiem, ko darīt. Tā jau var muldēt caurām gadiem un nomirt muldot, jā? Jā. Taču cilvēkiem jāpasaka, ko darīt. Tu pats nesaproti īsti, ko darīt. Un cik es tev nemēģinu teikt, tu tev nepielēc. Jā. Vārds sakot, cilvēkiem... Nedrīkst apsaukāt, arī šos parazītus nedrīkst apsaukāt pa lenteņiem, ja? Jo tie tomēr ir cilvēki, ja? Un pret viņiem vajag izturēties cilvēcīgi. Ja. Un tikai tad, kad mēs izturamies viens par to cilvēcīgi, mēs varam atrisināt šo šausmīgo slazda situāciju, kurā visi nomirs, arī tie paši parazīti nomirs, jo tad, kad pēdējie viņu uzturētāji, būs nogalināti arī parazītiem, taču vairs nebūs dzīves. Bet, vārdu sakot, klausies, kas jādara. Jādibina šīs biedrības. Un šīs biedrības ir valsts. Jo tas, kas tagad runā, ka tas ir valsts, tā nav valsts. Tās ir ārzem firmas. Un šīs biedrības apzināti dibina sevi, un viņas nav jāreģistrē. Viņas nav jāreģistrē šajā firmā, kas saucas Latvijas Republika, jo tā ir persona, juridiska persona, tā ir tāpatās pāvesta juridiska persona, ja? Romas pāvesta impērijas juridiska persona, Latvijas Republika, tā nav mūsu valsts. Tātad mēs dibinām savu šo kooperatīvu valsti un pie šīm biedrībām nodibina arī šos atjauno. Šos atjaunotos Latviešu tautsaimniecības institūtu. Krājaizdevu kooperatīvus. Protams. Pie kuriem arī izdod mūsu pamatiedzīvotāju naudu, kas sautas biriņi, ja?
Jā, ļoti pareizi. Un tos katrs var radīt pats, tikai piereģistrējot biedrībā. Jā. Un apstiprināt pašvaldībā. Tātad jā. Trīs līmeņi ir izdruka. Uz vienas A4 lapas ir četri biriņi vai viriņi, ja tie pasaules jā. Ir vai Baltijas ir. Nav starpība vai biri vai viri, ja, ar dubult V. Nav, nav. Angliski. Bet, vārds sakot, viņus aizpildat paši, uzrakstat summu. Līdz ar to ir apstādināta verdzības iekārta, kurā mēs dzīvojam. Jo jums mūsu pasaules pamatiedzīvotāju iekārtas Godzemes banka ir lēmusi, ka katram pamatiedzīvotājam un pamatiedzīvotājam uzticamam citam, draugam, radiniekam, jā. Darbiniekam, pienākas jā. Pamatiedzīvotāju dota alga bez kāda darba. Minimums 1000 viriņi mēnesī pieaugušam, 750 viriņi mēnesī skolniekam un 500 jā. Viriņi pirmskolas vecuma mēnesī bez kāda darba. Jā. Plus vēl ja kaut kādi akūti izdevumi arī var pierakstīt katru mēnesi. Šobrīd, kamēr mums iet kara laiks un ir vajadzīgi kara pārtiku resursi iekrāt, vēl var tādu pašu dubultā summu pierakstīt bez kāda darba klāt un biedrības apstiprina. Un tad tā, kamais posms ir ar šo vīriņu doties uz pašvaldību, kura tēlo, ka viņi ir tiešām pašu valdība. Un tad pieprasīt, lai šie cilvēki, kuri saka, ka viņus ir ievēlējuši, lai viņi apstiprina šo pamatiedzīvotāju oksu. Šī nav nauda, bet oksa, jo tā nav parāds. Viņu nekad nevar pataisīt pa parādu. Un tā nav nauda. Tajās krājās kooperatīvos. Jūs varat turpināt rīkoties ar naudu, kas ir veselīgi arī krājus davā kooperatīvos. Bet pilnīgai drošībai mums ir oksa. To mums neviens nevar atņemt, jo tā ir pamatiedzīvotāju nauda. Tā nav pilsoņu nauda, tā ir pamatiedzīvotāju nauda. Un šajos divos līmeņos ar pamatiedzīvotāju naudu oksa, kas nav nauda, bet ir oksa, jo tā nav nekad parāds. Un viņa četros mēnešos viņa zaudēja savu vērtību pilnīgi un no tiem četriem mēnešiem katru mēnesi pazūd tās ceturtā daļa. Ja? Jā. Un pēc tam vēl ir pensijas oksa, vēl ir profesionālā oksa, kas nāk klāt, ja jūs strādājat 20 viriņu stundā. Ja jūs mācaties arī 20 viriņu stundā. Un rehabilitācijas oksa arī ir, un tur ir 10 virstundā, un pensijas oksa ir. Vārds sakot, tā ir mūsu pamatiedzīvotāju sistēma, un neviens mums nevar aizliegt viņu lietot. Jā. Tātad mums ir pašiem savu naudu, to jāskārto. Labi, labi, bet tu... Pagaidi, un otra lieta ir tās pamatiedzīvotāju tiesas, ja? Un tie mūsu pašu likumi, kuri ir pamatiedzīvotāju deklarācijās, viņi atrodas labie.lv. Nu, protams, protams, bet tu atrodi to grāmatu Latviešu kooperatīvais kredīts, 1937. Gada izdevumu, milzīgo lielo grāmatu, Latvijas tautas bankas izdevumu, ja? Un 191. Lapusē ir liela milzīga fotogrāfija, pa pusi no lapas iekšā, ja? Jā. Visā ēka, ar visiem uzrakstiem, ar visu. Un galvenais kas, jā, man tagad, 74 gadu vecumā, tikai pirmo reizi mūža, pašam izrokoties cauri šitā informācija. Nevienam taču Latvijā nav tāda informācija. Viņš domā, ka tur ir bijis Latvijas nacionālā biblioteka. Labi, labi, to mēs jau izrunājām, bet tas nav... Vārds sakot, man tagad cilvēki arī atnāca. Lielisku darbu paveicām mēs ar tevi atkal. Jā, davai, davai. Un neaizmirst, ieeji labie.lv, izdrukā oksu. Tu neko neraksti. Aizpildi. Uzraksti, ieliec iekšā 38. Gada statūts labajiem.lv.
Man tik kā viņi vajadzīgi. Jā, es to neesmu izdarījis. Redzamā vietā, ieliec tūlītās redzamā vietā. Es viņus nevarēju tik viegli atrast. Es toreiz sāku meklēt, un es nevarēju tik viegli atrast. Man vajag pameklēt. Atrod. Bet es šodien... es šodien nepaspēšu to izdarīt. Labi. Nav man tagad ir milzīgas lietas. Es griežu vaļā, es visu naudas sistēmu mainu uz Zviedrijā. Un man iet no rokas, cilvēki tik laimīgi, ka mēs to esmu izstrādājuši. Tu esi malas, tu dari lielu darbu, bet paskaties, vai viņiem ir šitā te grāmatā, Latvijas kooperatīvais kredīts, Latviešu Zviedru un bibliotekā. Varbūt, ka viņiem ir. Mīļumi, nu nē, viņiem tādas lietas te nav, viņi tikai pa sev rūpējās. Jā, labi, čau, mīļumi! Labi, čau! Paldies tev, Vilzīgs! Jā, lūdzu! Ko viņi arī ir slēpuši visi, tikko izpētīju savādāt, jā, papētīju. Pašā sākumā ir gravīras, tur ir ūmaņa portrets un viss un tā, un viena fenomenāla gravīra, un ceturtajā stāvā liels uzraksts. Ar baltiem burtiem uz mēlu, ceturtajā stāvā, 5 stāvs, 6 stāvu māja, jā, ar vēl 7 stāvu, tad ir augšā jumta arī. Milzīga ēka un milzīgi uzrakstīti burti iekšā Latvijas Tautas banka. Tā ir tas, kas izdev šito grāmatu. Jā. Un zin, kas tā ir pa māju? Nu. Tā ir Dzirnava un Tērbat sielas stūri. Nu, šis te, es zini, nu, kā viņš saucās, nu, tas bija patērētāja biedrība. Mm-hmm. Saproti, Dzirnavu un Tērbat sielas stūri, lielā māja, es viņu atpazintām to māju, ja? Mm-hmm. Un par to arī neviens nerunā, ka tā ir bijusi Latvijas Tautas banka, speciāli priekš tam uzdelta un viss. Un tā banka ir tik ārkārtīgi saista gravīri, ja tādā kvalitātē. Iespiesta pa visu A4 lapu, ja? Un tas ir, man vajadzētu viņu nofotografēt un pasūtīt tev. Ja es varētu nofotografēt, es paprasīt palūkstu. Nu, bet saņemies, tā. Nu, kur tu nevar nofotografēt elementāras lietas? Nemāk, nu, visiem tagad ir Androidiem mobīlie, visi fočē, pēdējais okstiņš fočē, un tu nevar iemācīties, jā. Nu. Es pamēģināšu palūkst, lai nofotografēt un pasūt tev, jo tas pats fakts, ka tagad mums ir zinām Latvijas Tautas banka, ar uzrakstu Latvijas Tautas banku, un viņa nav. Viņa jau padomu laikos jau bija tā, likvidēta jau. Es nesaprotu, tev vienkārši nav normāls mobīlais, vai ne? Nē, nu man nav nekas, saproti. Nu, es pat, man katru dienu ir 100 uzbrukumi. Labi, mīļumiņ, paldies tev. Tas bija ļoti labs jaunums, ko tu pateici. Čau. Jā, saunīt. Jā, čau.